Labrīt, sveici jūsu piektdienu. Mēs turpinām apskatīt Stefāna runu no apstuļu darbiem 7. nodaļas šodien no 17. panta. Tuvojās laiks, kad Dievam vajadzēja piepildīt Abrahamam doto solījumu, un tauta auga un vairojās Eģiptē. Taču Eģiptē cēlās cits ķēniņš, kas Jāzep nepazina. Viņš izgudroja viltību pret mūsu tautu, lai darītu ļaunu mūsu tēviem, un spieda viņus izlikt savus jaundzimušos, ka tie nevarētu izdzīvot. Tajā laikā piedzima Mozes, un viņš bija tīkams Dievam. Trīs mēnešus viņa zīdīja tēvu mājās. Kad viņš tika izlikts, viņa pieņēma faraona meitu un uzaudzināja sev par dēlu. Un Mozu uzaudzināja visā eģiptiešu gudrībā, un viņš bija varens savos vārdos un darbos. Kad Mozum bija 40 gadi, viņam sirdī radās doma apraudzīt savus brāļus, Izraela dēls. Un redzēdams vienu, kam dara netaisnību, viņš to aizstāvēja un atriebās par pārestību, nosizdams eģiptieti. Viņš domāja, ka viņa brālis sapratīs, ka Dievs sev viņu roku tos izglābs, bet viņa nesaprata. Un nākamajā dienā viņš parādījās, ka divi no tiem kāvās un mēģināja to samierināt, uzrunādams, vīri, jūs taču esat brāļi, kādēļ jūs viens otram darat ļaunu? Bet tas, kurš bija darījis pāri savam tuvākajam, atgrūd viņu un sacīja, kas tevi ir iecēls mums par valdnieku un tiesnes, vai arī mani gribi nosist tāpat kā to eģiptietu vakar? Kad Mozes to dzirdēja, viņš aizbēga un kā svešnieks dzīvoja Midjānas zemē un tur dzemdēja divus dēlus. Tik tālu šodien mēs ar vecās derības vēsturi, kā mēs redzējām Stefāns savā runā šeit, atgādini viņiem un dod viņiem pavisam īsu un ātru pārskatu. Ja tu gribi tādu īsu, kodolīgu, ātru pārskatu no vecās derības, tad izlas Stefāna runu. Tur tu dabū pavisam no Abrahāma, kā Dievs solīja Abrahāmam, ka viņa pēcnācēji dzīvos tajā zemē un ka būs kā neskaitām kā smilts jūrmalā vai zvaigznes debesīs, kā caur Jāzepu Izraels tauta nonāca, ka viņi tikai bija 70 cilvēki, toreiz ģimene nonāca Eģiptes zemē. Tur viņi 400 gadus bija, vairojās, un kad pienāca tuvojās laiks, kad Dievs viņus izvedīs un sāks vest uz apsolīto zemi, tad uzradās Mozes, ko brīnumainā kārtā Dievs bija izglābis, kad faraona meita paņēma un audzināja viņu par savu dēlu. 40 gadus Mozes auga faraona mājās, un pēc 40 gadiem, pēc tam, ka viņš bija apraudzījis savu tautu nosips to eģiptietu, viņš aizbēga, jo viņam bija bailes, ka faraons viņam pāri darīs. Un tā viņš tad dzīvoja tuksnesī, viņš aprecējās, viņam bija piedzima divi dēli, un kā mēs redzēsim rītdien, ka viņam bija 80 gadi, tad Dievs viņu aicināja, lai viņš nāk un izved viņa tautu no Ēģiptes zemes. Par to mēs pārunāsim bišķi vairāk rītdien. Dargais un mīļais debes tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko tu atkal mums esi dāvājis. Paldies par tavu vārdu. Kad mēs lasam tavu vārdu, kungs, mēs zinām, ka tur ir viss, kas notikās, tas ir kā tas bija, jo tas ir tavs vārds. Mēs ticam, ka viss tavu vārdu ir patiesība. Mēs ticam, kungs, ka tu esi devis mums viss šīs lietas, lai mēs labāk saprast, kā tu darbojies ar cilvēkiem. Un atkal caur tavu vārdu mēs redzam tavu lielo žēlistību, tavu svētību, ka tu svētī tos, kas tic, kas paļaujies uz tevi, un ka tev ir īpašs nodoms un plāns katrai dzīvei. Un varbūt tas paiet daudz gadus, pirms tas īstenojās, bet viss notiek tavā ziņā, tavā laikā. Paldies, ka mūsu laiks stāv tavās rokās. Tas dod mums zināmu mierinājumu un drošību. Mēs no jauna šodien sevi pakļaujam tev. Mēs lūdzam, lai tu ņem mūs pie rokas, lai tu mūs vadi, lai tu mūs lieto kungs pēc sava prāta. Palīdz mums tevi atspūgļot vārdos un darbos, lai visās lietās, kungs, mēs būtu tīkami tev. Mēs izlūdzamies tev svētī par zemi, kurā dzīvojam, aizlūdzam par mūsu vadītājiem, par valdībām. Mēs lūdzam, kungs, lai tu dod viņiem godu prātu, palīdz viņiem taisnu un pareizi rīkoties visās lietās. Viņiem vajag gudrību, laika ir sarežģīta, lielā mērā cilvēks no tevis ir atkāpusies.
Kungs, dod mums cilvēks, kas saprot to un kas aicina atkal apakaļ. Svētī baznīca šķīst un iztīra un atjauno to. Liela daļa no baznīcas ir atkāpusies no tavu vārdu. Kungs, apžēlojies un modini, mīļais debes tēvs, lai cilvēki paļaujas atkal uz tavu vārdu. Ir tikai viena patiesība un tas ir tavs vārds. Mēs aizlūdzam, mīļais debes tēvs, par Ukrainu, mēs lūdzam, lai izbeidzas tur karš. Mēs aizlūdzam par tiem, kas tik ļoti daudz ir zaudējuši, kas dzīvo bailēs, nedrošībā, neziņā. Mūsu domas aiziet uz citām zemēm, uz vietām, kur mēs redzam, kad ir bats, kad ir trūkums, kad ir uguns, kad ir zemestrīces, ir nelaimes, ir problēmas, ir grūtības. Tās visās lietas parāda mums, kad tuvojās laika beigas, un mēs gaidām, ka būs jauna debes un jauna zeme. Bet lai mēs pacietīgi dzīvojam katru dienu ar to cerību, ka tu reiz atgriezīsies, bet arī pildīdām un darīdām tavu gribu, kamēr mēs šeit esam. Mēs aizlūdzam par mūsu slimājiem, mēs aizlūdzam par vājiem, mēs aizlūdzam par tam dvēselam, kas tevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kad daudz pie tevis atgriežas. Es aizlūdzu tās par katru klausītāju, es pateicos par katru, kas pieslēdzās un klausās tavu vārdu ikdienas. Kungs, uzliet savu roku, dziedini, mierini, stiprini, palīdz. Tu zini, kas katram ir vajadzīgs, un tu apmierini mūsu vajadzības, un mēs saņemam visu no tavas laipnās rokas. Pateicamies par visu, un kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs. Svētīts lai to tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdiena.